Sveicināti šajā apskatā. Dosimies uzreiz iekšā šīs dienas tēmā un esiet gatavi. Mēs runāsim par ko daudz aizraujošāku nekā vienkārši ikdienišķu braucienu uz noliktavu. Ziniet, bieži vien šķiet, ka pats galvenais ir tikai lielais masīvais aprīkojums. Tas, kas uzreiz krīt acīs, bet patiesībā tieši montāžas materiāla izvēle ir tas kritiskais, ārkārtīgi precīzais inženierijas process. Tā ir drošības garantēšana, no paša mazākā necelākā kabeļa loka līdz pat milzīgām sadaļu kārbām. Tas ir pamats. Sāksim ar reālu situāciju. Iedomāsimies, ka projektā ir stingri melns uz balta norādīts izmantot konkrētu aizsargcauruli, taču objektā pavisam netīšām pie rokas gadās cita caurule. Vizuāli tā izskatās pilnīgi identiska. Tā pati krāsa, tāds pats rievojums. Vai drīkstam to izmantot? Ja mēs šim jautājumam pieietu virspusēji, amatieris iespējams pamāto roku un teiktu, jā, nav taču pilnīgi nekāda atšķirības, bet pavisam drīz mēs redzēsim, kāpēc profesionāla metodoloģija ir absolūti vitāla un kāpēc šāds ātrs minējums var novest pie ārkārtīgi bīstamām sekām, īpaši, ja neņemam vērā tādus neredzamus faktorus kā mehāniskā izturība, ugunsreakcijas klase vai UV noturība. Tātad, mūsu šīs dienas maršruts. Pirmkārt aplūkosim slēpto pamatu, otrkārt vienoto sistēmu, pēc tam veiksim dokumentācijas plāna atšifrēšanu, izpratīsim izvēles algoritmu un vidi, un noslēgumā, protams, pievērsīsimies kļūdu novēršanai. Pirmā sadaļa – slēptais pamats. Lūk, mēs nonākam pie pašas būtības. Montāžas materiāli. Tie, kas bieži vien uz visiem laikiem paliek paslēpti aiz sienām un reģipša griestiem, tie nav vienkārši kaut kāds mazsvarīgs palīga instruments, absolūti nē. Tie ietver pilnīgi visas detaļas un izstrādājumus, kas nodrošina to, lai sistēmas uzstādīšana būtu droša, kvalitatīva un tiešām ilgmūžīga. Tie ir tie slēpti elementi, kas burtiski diktē un nosaka visas elektroinstalācijas dzīves ilgumu. Mēs šeit nerunājam tikai par kabeļiem, mēs runājam par milzīgu klāstu. Te ietilpst gofrētās caurules un masīvas metāla renes. Pilnīgi katrs mazākais stiprinājums un ankurs. Tāpat arī spailes, savienotāji, ārkārtīgi precīzi marķēšanas materiāli, kā arī neaizstājami ugunsdrošības un blīvējuma risinājumi. Īstens savas jomas profesionālis nekad neuzskata šos materiālus par kaut ko otršķirīgu. Pret katru pat vismazāko skrūvīki un kābeļu saiti ir jāizturas ar tieši tādu pašu cieņu un atbildību, kā pret pašu sarežģītāko galveno sadales skapi. Otrā sadaļa – vienotā sistēma. Lai vispār spētu veiksmīgi orientēties un strādāt ar šo milzīgo materiālu bāzi, viss ir loģiski sadalīts 8 galvenajās grupās, sākot no kabeļu montāžas sistēmām un stiprinājumiem līdz pat markēšanas un, protams, ugunsdrošības materiāliem. Kāpēc tieši tā? Jo materiālu strukturēšana un izpratni šādā veidā ir atslēga. Tā palīdz mums uzbūvēt vienotu, funkcionējošu un uzticamu ekosistēmu. Ja mēs izlaižam vienu elementu vai izvēlamies to nepareizi, burtiski visas sistēmas ķēde var sabrukt. Te mums obligāti jāparunā par savietojamību. Tas it kā šķiet pašsaprotam, vai ne? Bet praksē tieši šīs kļūdas maksā visdārgāk. Iedomāsimies, ja mēs paņemam vara vadītājiem paredzētu savienotāju un uzstādām to alumīnijam. Kas notiek? Rezultātā var masīvi palielināties pārejas pretestība, tālāk seko pārkaršana un ārkārtīgi augsts ugunsgrēka risks. Tehniskiem parametriem ir jābūt precīzi saskaņotiem. Kā jau runājām sākumā, kaut kāda vizuāla līdzība mūs absolūti neglābs no fizikas un ķīmijas likumiem. Trešā sadaļa – plāna atšifrēšana. Tātad, kur mēs iegūstam visus nepieciešamos parametrus, pastāv tāda dokumentācijas triāde, kas katram ir skaidri jāsaprot. Tehniskā specifikācija mums iedod pašu pamatu, materiāla nosaukumu, tipu, pamatdaudzumu, bet ar to nekad nepietiek. Tā obligāti, un es to uzsveru, obligāti, ir jāsalīdzina ar montāžas rasējumu, kas skaidri parāda to fizisko atrašanās vietu, garumu un vides kontekstu. Un tad nāk klāt vēl trešais elements – ražotāja datu lapa, kurā slēpjas tie patiesie izmēri, mehāniskie limiti un IP klases. Tikai krustojot informāciju no visiem šiem trim avotiem, mēs iegūstam to vienu pilnīgo un drošo ainu. Un šeit ļoti labi iezīmējas jēdziens sistēmas pilnīgums. Ir tak pilnīgi nepareizi pasūtīt un sagatavot tikai taisnus kābeļu kanāla posmus, cerot, ka gan jau kaut kā tiksim galā. Sistēmai objektā ir jābūt noslēgtai un pabeigtai. Tas nozīmē, ka jau pašā plānošanas fāzē mums ir jādomā par iekšējiem un ārējiem stūriem,
teatriem, starpsienām un galavākiem. Mēs taču nedomājam par vienu atsevišķu plasmasas gabalu. Mēs būvējam un pasūtam pilnvērtīgu strādājošu trasi no punkta A līdz punktam B. 4. sadaļa – izvēles algoritms un vīde. Tagad aplūkosim to milzīgo atšķirību starp izvēli uz dullo un tiešām precīzu profesionālu pieeju. Sākam ar vissvarīgāko faktoru – pašu eksploatācijas vidi. Ir skaidrs, ka viens un tas pats materiāls nederēs visur. Kādā sausā standarta biroja telpā ideāli kalpos vienkāršs plasmasas kabeļu kanāls. Viss būs lieliski. Taču iedomājieties mēģinājumu to pašu plasmasu uzstādīt skarbā, agresīvā rūpnieciskā vidē. Tā būtu katastrofāla kļūda. Tur ir nepieciešama paaugstināta mehāniskā izturība, ķīmiska noturība, masīvas metāla rēnes vai tērauda caurules. Vide mums burtiski un tieši diktē materiāla atlasi. Iziesim cauri pirmajai pusē no mūsu īpašā 8 soļu izvēles algoritma. Pirmais solis – mēs skaidri un precīzi definējam pašu darbu uzdevumu. Pēc tam seko otrs solis – rūpīga un detalizēta montāžas rasējuma izpēte, kam savukārt seko materiāla meklēšana specifikācijā. Un tad 4. ārkārtīgi būtiskais solis – vides analīze. Vai šeit būs paaugstināts mitrums, putekļi, varbūt kāda ekstrēma temperatūra? Šī mierīgā metodiskā pieeja noenkaro mūsu izvēli realitātē. Ejam tālāk uz algoritma otro pusi. Šis ir tas brīdis, kas nostiprina visu kvalitāti. 5. solī mēs obligāti atveram ražotāju datus, nekādas zīlēšanas. 6. solī vēlreiz pārbaudām, vai izvēlētie komponenti vispār saprotas savā starpā. 7. solis attiecas uz nu pat minēto pilno komplektāciju. Bet 8. solis, tas ir kritisks – analogu saskaņošana. Ja kaut kādu iemeslu dēļ mēs mainām kādu komponentu, mēs nedrīkstam paņemt vienkārši to, kas veikalā ir lētāks, analogam ir funkcionāli, mehāniski un ugunsdroši jāatbilst pilnīgi visām no A līdz Z oriģinālā materiāla prasībām un certifikātiem. 5. sadaļa – kļūdu novēršana praksē. Zinām, ka pat ar pašu izcilāko teoriju kļūdas mēdz iezakties, un, ticiet man, tām parasti ir ļoti nepatīkama cenu zīme. Ātri pārskriesim pār tiem visizplatītākajiem klupšanas akmeņiem. Izvēlēties detaļu, balstoties tikai uz tās nosaukumu. Vispār neskatīties rasējumos un neanalizēt vidi. Mēģināt sakrustot nesaderīgus dažādu ražotāju zīmolus, cerot, ka tie derēs kābeļu rēnēm. Vai pat vaļīgi izvēlēties analogus, klusi cerot, ka neviens taču nepamanīs. Sekas? Tās nekad nav tikai vizuālas vai kosmētiskas. Šādas kļūdas izraisa apjomīgus būvniecības kavējumus, patiešām ievērojumus finansiālus zaudējumus un bieži vien noved pie neietāmām un izgāstām stingrām elektrodrošības pārbaudēm. Un vēl viena kļūda, no kuras noteikti būtu jāizvairās – pavirš materiāla daudzuma aprēķins. Tas nav stāsts par taisnas līnijas mērīšana projektā ar lineālu. Profesionāli aprēķini pieprasa ierēķināt atgriezumus, fiziskos trases pagriezienus, pacēlumus un vertikālos posmus, kā arī vienmēr ir jābūt paredzētai tehnoloģiskajai rezervei. Bet atcerēsimies, šī rezerve nav jāpieraksta tāpat vien uz labu laimi, tai jābūt stingri pamatotai. Galu galā, neviens taču nevēlas, lai visi darbi objektā apstātos tikai un vienīgi tāpēc, ka pēkšņi pietrūkst viens pats savienojums. Tādēļ, noslēdzot mūsu šīs dienas tēmu, ir vērts padomāt par šo diezgan dziļo un provokatīvo jautājumu. Vai šodien izvēlētie materiāli garantēs sistēmas drošību un integritāti vēl pēc gadu desmitiem? Jo tā ir tā īstā patiesā inženērijas atbildība. Katra, pat vismazākā izvēlētā detaļa šodien ietekmēs konkrētās ēkas un, pats galvenais, cilvēku drošību nākotnē. Cerams, ka šis apskats deva jums skaidru un strukturētu priekšstatu un iedvesmoja uztvert materiālu plānošanu kā fascinējošu, precīzu sistēmu, kuru ir vērts pārzināt pilnīgā meistara līmenī. Paldies, ka bijāt kopā un uz tikšanos citreiz!